Šajā nedēļā Latvijā tika svinēta valsts 103. Gadskārta, diena, kad tika izveidota neatkarīga Latvijas valsts. Latvijas skaistums ir ne tikai tās dabas ainavās, bet arī cilvēkos, jo cilvēku darbs un katra personīgi izvirzītie mērķi dienas ir priekšnosacījums, kādu Latviju mēs veidojam šodien un kādu to nodosim nākamajām paaudzēm. Šonedēļ valsts svētku priekšvakarā Salspils noveda domas priekšsēdētājs Raimonds Čudars pasniedz goda rakstu un zelta krūšu nozīmīti Salspilietei ainava arhitektei Daigai Veinbergai, kas ar savu ieguldījumu vairākā 10 gadu periodā ir izveidojis Salaspili par vienu no skaistākajām pierīgas pašvaldībām. Valsts svētku laikā Salaspils novads īpaši sumina kādu no saviem novadniekiem par īpašu ieguldījumu novada attīstībā. Un šogad, 103. Latvijas gadskārtā, mēs goda salaspiliešu titulu sniedzam mūsu ainava arhitektei Daigai Veinbergai, kura ar savu darbu Salaspils novada attīstībā ir radījusi tos apstākļus, kādā šodien salaspiliešu dzīvo. Mēs dzīvojam ļoti zaļā pilsētā, novadā, kura centrā ir Nacionālais botāniskais dārzs, un Daiga Veinberga ar savu darbu ir veicinājis to, ka mēs, kā salaspilieši, varam lepoties par savu novadu. Un tādēļ es ļoti priecīgs par viņas izvirzīšanu un arī šī titula piešķiršanu viņai. Daiga Veinberga ir Latvijas ainava arhitektu valdes priekšsēdētāja, beigusi Salaspils pirmo vidusskolu, Rīgas Tehniskās universitātes arhitektūras un celtniecības fakultāti. Savas profesionālās darba gaitas aizvadījis strādājot gan Nacionālajā botāniskajā dārzā, gan Rīgas būvvaldē, gan privātajā sektorā. Tomēr pēdējie 10 gadi ir veltīti savam novadam. Lai Salaspili izveidot par vietu, kur labi jūtas gan vietējie iedzīvotāji, gan pilsētas viesi. Tajā laikā, kad es sāku strādāt, te aiz kultūras nama bija tikai tāda pamesta teritorija, un mēs sākām radīt mūzikas un mākslas dārzu, kurā notiek koncerti un kur cilvēkiem ir iespēja klusumā pasēdēt, palasīt grāmatas un tādu. Nu, radīt tādu intīmāku, nelielu telpu, kurā var būt augstas kvalitātes apstādījumi. Bet es uzskatu, ka vissvarīgākais bija radīt vietas, kur cilvēkiem tikties, kur cilvēkiem ielās baudīt skaistumu. Un tāpēc pietiekami mīļa un skaista vieta man liekas arī jaunais stacijas laukums, kas ir kļuvis par civilizētu eiropeisku vietu. Un ļoti daudzas tādas vietas, un arī ļoti svarīgas, man liekas, vietas pie Daugavas. Gan Ako apkārtne, Ako piemiņas vietas apkārtne, un promenāde gar Daugavu velosipēdistiem, gājējiem. Nu, lai cilvēkiem ir, kur būt ārā, dabā, ainavā, un lai tā ainava ir tik pievilcīga, ka mūs aicina nākt pilsētā, nevis tupēt pa vienam mājās, bet būt sabiedrībā un būt ar skaistumu kopā. Salaspilī Daigas atbildība ir teritorijas labiekārtojuma projektēšana daudzstāvu namu pagalmu rekonstrukcijas projektos, konsultācijas par apstādījumu ierīkošanu, kā arī labiekārtojuma rekonstrukcijas projekti. Katra jauna iela, katrs jauns skvērs, katra jauna daļa, kurā pašvaldība iegulda finansējumu, ir, protams, viņas pāraudzībā. Tas ir tādēļ, lai mēs nedomātu tikai par tehniskām lietām, par asfaltiem, bortakmeņiem, bruģiem, bet lai mēs vienmēr domātu par to, kā tas viss izskatās un kādu iespēju tas atstāj uz cilvēkiem. Tam ir milzīga nozīme, kādos apstākļos un vidē cilvēki dzīvo un uzaug, ir sevišķi jaunākā paudze bērni. Saņemot balvu, Daiga atzīst, ka ir gandarījums par personīgā darba novērtējumu, jo viss, kas ir darīts, ir bijis sabiedrības labā. Nu, es jau arī redzu, ka cilvēkiem ir prieks par to, kas ir radīts, un šis nosaukums man iedvesmo tiešām turpināt atkal cīnīties tālāk. Tāpēc es ceru, ka šis varbūt nosaukums un šis goda salaspiliešu tituls mazlietiņu citiem palīdzēs ieklausīties vairāk manī, un ka tas arī dos kopumā to labumu vēl. Un vēl man liekas, ka tie visi cilvēki, mēs, kas esam goda salaspilieši, ka
ka mēs varētu vairāk apvienoties un kopīgi kaut kādus projektus virzīt, vismaz iedvesmot projektus. Jāatzīmē, ka pēdējo 20 gadu laikā Salaspils novada pašvaldība ir izteikusi pateicību 42 savu novada iedzīvotājiem, piešķirot tiem goda salaspiliešu titulu. Latvijas dzimšanas dienas nedēļā savus novada ļaudis īpaši suminēja arī Talsu novada pašvaldība, tiem piešķirot Talsu novada pašvaldības apbalvojumus, izcilības, atzinības un goda balvas. Šajā gadā mums tika apstiprinātas 65 goda balvas, 10 atzinības balvas un 3 izcilības balvas. Ja mēs runājam par izcilības balvām, man ir milzīgs prieks, ka šogad izcilības balvām tika izvirzīti pedagogi. Un šajā gadā saņem balvas 3 radošas, inovatīvu risinājumu meklējošas skolotājas, kuras ir autoritātes arī saviem skolēniem. Izcilības balva ir Talsu novada pašvaldības augstākais apbalvojums. Šogad izcilības balvas saņēma Talsu otrās vidusskolas direktora vietniece izglītības jomā Liena Katlapa, Talsu otrās vidusskolas uzņēmē darbības un vācu valodas skolotāja Iveta Rorbaha un Talsu valsts ģimnāzijas ilgadēja skolotāja un direktora vietniece izglītības jomā Māra Spitsberga. Ja ir darbs, kuru tu mīli un mirdz acis par to, ko tu dari, un tu vari ar to dalīties ar citiem. Nu, manuprāt, tā ir tā veiksmes atslēga, atrast to darbu, kas tev patīk. Protams, ir daudz jāiegulda, lai mēs varam dot citiem, izpētīt novitātes, tehnoloģiju attīstību. Tā pašā laikā izmēģināt, eksperimentēt un tad dalīties ar kolēģiem labajā praksē. Un to es esmu arī visu mūžu darījusi. Kā man kaut kas ir ko teikt, tad es arī dalos, dodu kolēģiem un strādāju arī kā izglītības tehnoloģiju mentors Talsu novadā. Palīdzu skolām ar dažādiem jautājumiem, lai arī novada skolās notiek attīstība, tehnoloģija virziens, mācību process mūsdienīgs, lai tā mūsu ikdiena kļūtu daudzveidīga un mērķtiecīga. Savukārt Talsu otrās vidusskolas uzņēmē darbības un vācu valodas skolotāja Iveta Rorbaha izcilības balvu saņem ne tikai par nopelniem vācu valodas pedagoģijā, bet arī par sadarbību ar mācību uzņēmumiem un darbā ar Erasmus projektiem. Man ir jāsaka par Ivetu, ka Iveta ir ļoti, ja tā var teikt, daudzpusīga. Iveta pēc savas specialitātes ir vācu valodas skolotāja. Un katru gadu, es gribētu teikt, nu jau vairākus gadus pēc kārtas, Talsu novada mācību uzņēmumu dibinātāji un veidotāji, piedalās arī Latvijas mēroga noslēguma pasākumā un tiek ļoti augsti novērtēti. Iveta nopietni strādā ar Erasmus projektiem un apliecinājums tam, kad šis darbs ir ļoti veiksmīgs, ir arī tas, ka mēs, kad otrā vidusskola Erasmus programmā ir akreditēta līdz 27. Gadam. Skolotāja Māra Spitsberga lielāko mūžu daļu ir veltījusi pedagoģijai. Šobrīd ir devusies pensijā un par sevi saka tā, ka sirdī un darbos ir Latvijas un savas vietas patriote. Lepojas ar savu vārdu Māra, kas ir ilgts šūpulī, lai mūžu garumā varētu sniegt savu ieguldījumu jaunās paaudzes izglītošanā. Man ir ļoti svarīgi, lai jaunie talsnieki būtu domājoši, enerģiski, izglītoti, inteliģenti Latvijas pilsoņi. Es esmu mācījusi latviešu valodu literatūru caur vēstures notikumiem, un es esmu centusies parādīt tos labos piemērus, kādi mums Latvijas vēsturē ir, lai veidotos izglītoti, kvalificēti, domājoši, enerģiski, un lemt spējīgi jaunieši, un es saskatu to, kā svarīgāko un galveno, un tāpēc mēs savā mācību procesā kā valsts ģimnāzija esam pievērsuši uzmanību izglītības kvalitātei jau visus šos pēdējos 20-30 gadus, un domājam, ka gudri jaunieši ir arī garantija Latvijas tālākai veiksmīgai attīstībai, jo bez izglītotas jaunatnes, laikam būs pagrūti. Ik gadu ik vienam Talsu novada iedzīvotājiem ir iespēja apbalvojumiem izvirzīt viņu prāt atbilstošākos kandidātus. Goda balvu pretendentus izvērtē attiecīgās pilsētas un pagastu vērtēšanas komisija,
bet izcilības un atzinības balvu nominantus vērtē Talsu novada pašvaldības apbalvojuma izvērtēšanas komisija. Šogad atzinības balvas saņēma 10 Talsu novadnieki, tostarp zemnieku saimniecības Pilača īpašnieks Ēriks Pirvits. Patreiz mēs apsaimniekojam kaut kur pie 400 hektāriem, no tiem 200 hektāri plus mīnus ir ar graudiem iesēti. Ka man paziņoja tiešām, es biju pārsteigts, bet es domāju savu, tā es domāju, ka nominācija ir nu, diezgan liels ieguldījums lauksaimniecībā. Un kā jūs redzat, arī attīstība ir diezgan augsta. Ir arī tehnikas iegādāts jauns un tāda ziņa varbūt tas. Tāda tā nominācija ir. Arī saimniecībā strādā mēs visi ģimeni, mans sieva un divi dēli. Un tie būs tie nākošie, kas to visu pārņems jaunie un strādā savā. Latvijas spēks ir Latvijas cilvēkos, un mums katram ir iespēja sniegt savu ieguldījumu labākas Latvijas veidošanā. Šodien šajā laikā es gribētu visiem mums vēlēt pirmkārt labu veselību, mūžu garu, un, protams, sirds gudrību un sirds mīlestību vienam pret otru, sīkstumu, izturību, un lai tā saule, kas talsniekiem īpaši varbūt sirdī iekritusi. Un es domāju, ne tikai talsniekiem, bet visai mūsu valstī, lai tā mīlestība, kas mūsos ir pret valsti, ir arī nākošā gada mūsu pavadoņa. Mēs, latvieši, spējam daudz. Mūsu spēks ir mūsu personībā, senču atstātajā mantojumā un no paudzes paudzē nodotajās zināšanās. Šis stāsts ir par Mārtiņu Straumi, cilvēku, kas savu mūžu veltīs būvniecības nozarei, sertificēts būvinženieris, maģistrs, Latvijas būvinženieru savienības biedrs kopš biedrības atjaunošanas 1989. Gadā. Valdes priekšsēdētāja vietnieks kopš 1997. Gada, bet valdes priekšsēdētājs būvniecības speciālistu certificēšanas institūcijas galvenais administrators kopš 2003. Gada līdz 2021. Gadam. No vienas puses grūti ir aprakstīt cilvēka pieredzi vairāk pa 50 gadiem, viņu milzīgo sabiedrisko darbu gan sportā, gan būvindustrijā, gan tādos pasākumu organizēšanā un arī viegli, tāpēc, ka te jau arī ir atbildi. Mātiņš Straume ir tiešā mūsu skolotājs, mūsu kolēģis. Es domāju, būvindustrijā viens no tādiem spīdošākiem pārstāviem. Objekti visā Latvijā, bet es domāju, vislielākais tāds ieguldījums ir arī mūsu būvinženieru savienības veidošanā kopā ar pirmo mūsu prezidentu Ilgaru Niedolu, būdams ilgus gadus viņa vietnieks un no 3. Gada, 2003. Gada līdz 21. Gadam, līdz martam, pēdējam kongresam, viņš bija būvinženieru savienības valdes priekšsēdātājs, vai kā mēs viņu saucam, prezidents. Mēs jūtam to lielo ieguldījumu sakārtošanā, certificēšanā, būvniecības procesa sakārtošanā. 2021. Gads Straumes kungam bijis notikumiem bagāts, nosinēta 80 gadu jubileja. Latvijas būvinženieru savienības kongresā saņemts apbalvojums par mūža ieguldījumu, kuru pasniedz Latvijas būvinženieru savienības biedriem par īpašu ieguldījumu būvniecības nozares attīstībā, kā arī balvu pamatakmeni par mūža ieguldījumu būvindustrijā, kas tika pasniegta būvindustrijas lielās balvas ceremonijā. Man ir liels gods šodien šeit stāvēt un teikt pārstāvēt šīs balvas saņemšanā. Un īpaši tāpēc, ka to pasniedz viņa ļoti augstu vērtētā patronese Dana Reizniece Ozola. Tēt šodien nav klāt, bet viņš ir tur, datorā. Viņš jūs redz, viņš jūs zird un arī tie aplausi, kas viņam tika veltīti, viņš tos ir sadzirdējis. Paldies! Saistībā ar balvu, to, ko viņš man lūdza arī pateikt. Tātad, pirmkārt, liels paldies Latvijas būvinženieru savienības pēdējo 6 sasaukumu valdēm un administrācijām. Īpaši paldies Helēnai Endriksonai, Vairai Ronimoisai, Raimondam Eizenšmitam un Vilmāram Leikumam,
par kopīgo un nesautīgo darbu būvindustrijas jautājumu risināšanā. Paldies arī ekspertiem, kas šo kopīgo darbu novērtēja ar šo te balvu, ar pamatakmeni. Un paldies arī Mārītei Špergargai par šīs te būvindustrijas balvas radīšanu, kā arī par balvu saņēmēju iemūžināšanu vēsturē. Un tēc tic, ka šī te laureāta grāmata, šī te, kas ir sākta, vainagosies ar dienas gaismu panākumiem Latvijas būvinženieru savienības simtgadē. Sirsnīgs paldies no Mārtiņas Traumas! Būvniecības nozara Latvijā ir viens no valsts ekonomiskajiem stūrakmeņiem. Neapšaubām tajā ienāk aizvien jaunas tehnoloģijas, taču cilvēki ir bija un būs tie, kas inovācijas izmanto praktiskā darbībā un veido zināšanu pārnesi no paudzes paudzē. Būvniecības nozarē darba tirgu ir pieprasīti tehniskie prāti, tādēļ arī uzņēmumi pieliek visas pūles, lai piesaistītu jaunus un zinošus speciālistus. Ūdens apgādes un kanalizācijas konsultantu projektētāju uzņēmums Aquabrambis darbojas jau 30 gadus, realizējot dažādu mērogu un sarežģītības pakāpes, vietējos un starptautiskos projektus ūdens apgādes un kanalizācijas sfērā. Mēs neesam arhitekti, mēs neesam būvkonstruktori, mēs esam ūdens apgādes un kanalizācijas speciālisti. Protams, mums ir sadarbība arī ar tehniskām augstskolām. Mūsu uzņēmums mēģina katrā ziņā stimulēt to, lai jaunie cilvēki nāk, mācās šo specialitāti. Mēs nodrošinām arī praksi. Es ļoti gribētu ciešāku sadarbību, lai universitātes būtu bagātākas un varētu salīgt arī reāli praktizējošus inženierus, lai tie varētu mācīt jaunos speciālistus. Uzņēmuma vadība atzīst, ka šobrīd speciālistu trūkums nozarē ir vērojams visos segmentos. Tādēļ ik viens, gan puiši, gan meitenes, tiek mudināti izvērtēt mācību iespējas būvniecības nozarē. Šeit ir darbs. Ja jūs vēlaties stabilitāti un darbu, iespējams darbu visam mūžam, nāciet mācieties ūdens un kanalizācijas saimniecības inženiera profesiju. Sija Aquabrambis turpina savu izaugsmi un sako līdz jaunākajām tehnoloģijām. Uzņēmuma autoparks ir aprīkots ar elektroauto, tādējādi pozicionējot zaļās vides domāšanu un nākotnes redzējumu, kas vērst uz attīstību, inovācijām un ekoloģiju. Protams, teiksim, klimata kontrole ir teiksim, nu, ne tikai, lai tas būtu mūsu darbs, bet mēs mēģinām reāli arī strādāt tādā virzienā un atļaujamies nopirkt elektromobīļus un faktiski reklamējam elektromobīļus ar mūsu jau arī praktisko darbību, lai saglabātu mūsu teiksim, vidi, dabu, klimatu nākošām paudzēm. Mēs varam būt pateicīgi, ka dzīvojam vietā, kur ir 4 gada laiki, kur ir auglīga zeme, kur strādā mūsu zemes saimnieki, ražojot visu veidu pārtikas produktus. Zemnieku saimniecība Kotiņi ir viena no lielākajām zemnieku saimniecībām Latgalē, kur tiek audzēti ekoloģiskie pārtikas produkti. Es jau vairāk nekā 10 gadus esmu pazīstams un savu laiku ekonomikas ministrs apmeklēju šo saimniecību. Un tas patiešām ir, nu, ir te virkni tādu pēļu. Latvijas pierobežā patiešām ļoti nopietnas saimniecības, ko vada cilvēki ar lielu uzņēmību, cilvēki ar tādu plašu vīziju par nākotni, tikai savai saimniecībai, bet arī savam novadam un savam reģionam. Zemnieku saimniecība Kotiņi savu darbību uzsāka vien ar 14 hektāru lielu platību, taču laikam ritot un gudri saimniekojot šobrīd apsaimnieko ap 3000 hektārus lielu zemes platību. Zemnieku saimniecība Kotiņi pamata nodarbošanās ir graudkopība, un kā papildu nodarbošanās ir rapšu eļas un pārtikas miltu ražošana un realizācija. Kotiņu pārtika tūk tikai no kotiņu saudzētiem graudi. Mēs strodējam tikai ar saviem graudiem, nekas netiek īpirkts, un izsekojamība ir 100%. Mēs par katru sāklas maisu, par katru pārtikas paciņu, kilogramu, jebku, izajūtas ar pīraksti, varam pateikt, no kura lauka, kod īkuls, kod nūkuls, kod kaltiets, kas te ir pilnīgi visu mēs zinām. Pārtika tikai pārtikas škirnes.
Ja ražojam grūbiņas, tad nu konkrētas mīžuškirnes, ja pupas, nu konkrētas pupuškirnes. Un tas ir pamats kvalitatīvai un drūžai pārtikai. Un tas kotiņus ir. Saimniecībā ir realizēta ap 20 Eiropas Savienības projektiem, kas ir ļāvuši palielināt ražošanas jaudas. Kotiņu saimniecībā ir modernas noliktavas pēdējās paaudzes ražošanas tehnoloģijas un jaudīgas fasēšanas cehs. Kopumā saimniecībā tiek nodarbināti 40 darbinieki. Ikdienas tiek strādāts un domāts arī par jaunu produktu radīšanu. Šobrīd sortimentā ir vairāk kā 20 pārtikas produktu vienības. Te ir salikts uz galda, mēs varam redzēt paraudziņi. Ar procesiem, ko tu katrs produkts. Mēs pilnīgi par katru produktu, par katru porstrodes ciklu izstostam, lai cilvēkam ir skaidrs, ko tas tūp, jo tīšām ir daudzi. Lai tiktu pie mīžu grūbam, mēs namam parostos mīžus un austiņas reizes laižam caur lūbietoju. Austiņi cikli jodkortai un namam nūst mēs kliju. O toda tie klija, ko mēs namam nūst, te ir pēc otrās lobīšanas reizes. Rekur. Pēc pirmās un saptūtis pēc septiņām reizēm, pat ostiņas reizes, tie klija ir praktiski ko miltiņš. Ja? Un vusa klija, kas ir radusies nu, pārtikas ražošanas, vusa klija aiziet mums lūpbarība un ražojam pat granulētu barību zivīm, brīžīm un to toļu. Un, ja, un pēc ostiņām reizēm ir vīnota izmāra smuka grūbiņa. Un no ito materiāla mēs toļu ražojam pērļu grūbiņu. Grīžam treis daļos. Pēc tam soko škirošana atsevišķi pa frakcijom, pēc tam soko spuļiešana, miltu noņemšana maksimāli un pēc tūsa procesa izvorot. Te nav tipisko putra, tas ir birstūšs feins produkts, jūs paši veči iedat. Tas ir birstūšs produkts, te nav tipisko te, ko staipeklītis, ja? Tas ir kaut kas izcils. Mēs esam tī, kas lauši stereotipu. Putra, tie grūbi, pēļa grūbas, te nav putra, te ir pīdeva, tas ir ūtrīs iedīns, tas ir soldīs iedīns. Ja, un virtuē to ar jūvu arī ļoti variet. Praktiski visiem produktiem ir zaļos karotītes zīme Latvijā ražots kvalitatīvs produkts. Īsam uz to, ka būs pilnīgi visiem. Starp citu, jaunokīs produkts mums ir auzu putraimī. Reku otrā pusē labokrats. Pagaidām vēl etiketītes malnos nav. Nu, izstrūdējam receptītes un visu, bet super produkts. Nu, reāli. Pārtikas produktu vidū ir arī glutēnu nesaturoši produkti, kas jau pavisam tuvā nākotnē kļūst ļoti plašā sortimentā. Bet to visu jums ir iespējams redzēt arī savām acīm, jo kotiņos tiek organizētas arī izglītojošās ekskursijas. Kotiņi ir atvērtā turisma saimnīcība. Navīn pie mums var iegodoties mūsu produkciju sāklu, lūpbarību un pārtiku, ja, bet arī tīšām gaidām cīmiņus, ekskursantus, staigam, stostam, mocam, rodam. Pēc tam arī, protams, arī izpilt jūsu degustēt dzirnavos. Laipni aicinot, kotiņu uz drūši braucat. Zemnieku saimniecības kotiņu produkciju ir iespējams iegādāties ne tikai pārtikas veikalu tīklos, bet arī internetu veikalā www.kotiņi.lv. Čau! Būsiet vasalī teikamies kotiņos!